Nu, ko cilvēki, labdien, kārtajā You Within epizodē, man liekas, desmitajā? Šī ir desmitā epizodē. Desmitajā epizodē, nu ko? Kā jūs redzat, šis ir kaut kāds Resident Evil, jā, tur Resident Evil 2 first jā, nu, person, kā, jā. Kādā veidā, what the fuck? Hrenu! Šis ir You Within 2 un mēs atklājām to, ka ir arī first person mode šim gameam. Jā. Un teiksim tā, man personīgi liekas šis daudz labāk. Šis ir daudz labāk, savādāks skats, tu neredzi tik daudz, līdz ar to tas jā. Mizelisms ir vairāk, saprotiet. More immersive, es to pateikšu, jā. Nu, nezinu, kā tas latviski. Nu, vairāk tu iejūties šajā gameā, jo paskatieties, jūs, tu nebūtu redzējis šito somu, tos atvilknes, tos dators, ja tu spēlē kad ir trešajā personā, tieši tā. Un es nezinu, kāpēc šī zona man čista atgādina Resident Evil 2, tajā police station otrajā stāvā, kad tur iegāja iekšā atceries, kur tās rācijas stations jā. Bija. Ķipa, vot nezinu, kāpēc šitā vieta man to atgādina. Un ko jūs teiksiet? Jūs teiksiet, droši vien tad turpiniet spēlēt šitā, bet mēs teiksim tā, mēs streamos šitā igrāsim. Iziesim jā. Epizodēs, lūk, trešajā personā un tad mēs močīsim pirmo personu jā. Streamos. Līdz ar to jums būs abās reizēs pavisam savādāk pieredze, saprotu. Tieši tā. Jo paskatieties, nu pavisam savādāks games būs. Un jā, nu es nezinu, savādāks experience pavisam. Tas tā dīvaini liekas, bet tā ir, tā ir. Labi, bet mēs liekam atpakaļ. Jā. Liekam atpakaļ, kā bija, rekur šitā. Atpakaļ šajā pasaulē. Jā. Un parādi tur augšā. Vai tur? Vai tur? Vai liekas, tur augšā. Redziet, tur cilvēki, augšā jādodas. Mums redziet? Vienā no tām vietām augšā jādodas. Tas ir šī nākamā chapter mērķis. Un neliels tāds mini spoileris, nu, par pašu gameplay. Man Rudolfs visu laiku raksta. Un viņš saka, ka tas games paliek arvien baisāks un baisāks. Mm-hmm. Un šodien arī Angry Joe, nu, nevis viņš, bet tas Delres, jā, izlaid ārā arī. To fast review, un viņš arī teica, ka, nu, vēlāk, nu, jo vairāk tu progresē, jo more creepy paliek šis games, mm-hmm. un tāds krūtāks, jā. Un līdz ar tāpēc... to tas noved pie tā paša, par ko jā. Mēs runājam. Mums likās, ka pēc 9 epizodēm actions ir krietni par maz. Tas ir tas, ka tā bija tā kā primāra lieta, par ko mēs runājām. Un, ok, nu tas ir labi, ir papildus cilvēki, papildus persons, kas, tātad Rudolfs un no Angry Joe, kas ir uzzināts to, ka actions jā. Ir un ir pietiekami un ir viss, kas ir nepieciešams You Within, tāpēc vienkārši jāspēlē, jāskatās un kā jau mēs teicām, epizodes tiks pabeigts jebkurā gadījumā. Tieši tā. Cik ātri tas ir atkarīgs no skatītājiem, bet tiks pabeigts. Cik jūs spiedīsiet tos laiks, cik jūs skatīsieties un jā. Tā tālāk, tā kā neaizmirstiet to arī tagad izdarīt. Nu ko, are you ready, man? Ready, go to the die. Marrow operations. Let's go, man. So this is the computer O'Neil was talking about. Let's try that password. Šo tā kāds bosiņš prasītos beidzot? Es nebrīnītos, ja būtu kāds bes. Okei. Okay. Ok, vēl viens kompītis. Labi. Man jau patīk kompīši. Kur viņš vada, tur pat nav kur vadīt iekšā, tur kaut kāds screenshots tikai ir. Ja man patīk, ka viss ar datoriem tur iekšā saistīts pats smadzenēs. Mm-hmm. Paipiņš. Nu, crackheads viņu izmantos citiem nolūkiem, nepareiz, bet... Nepareiz, tu tikko pateici. Nav crackheads. Crackheads, man! Hey. From Bahi, cool here. From Crahe. Bet mēs izmantosim citiem nolūkiem, lai izdzīvot, kā saka. Tā. Labi, dodamies te. Man ir jāatcerās kontrols tā, šitā, okei, okay. Kā vadēja? Search for exit B2 in the marrow to reach City Hall. B2 izēja. Ar šitiem arī ieročas izvēlē. Okay. B2 exit, man. Labi, meklēsim. Nu jau sāk bailīgi palikt. Pirvārs! 300, nu nav daudz, bet nu, nu Fujidu! Nevis vēl Mountain Dew, bet Fuji Dew. Jā, vovo. Oh my god, nē, kas tas tāds ir? Kaut kāds smoke grenade, kas tam līdzīgs. Skābes granāta, ben...
O, tas bija nedaudz biedējoši. Oj, nabadziņš. O, jo, haidī, večuk, nu tev nepaveicās. Drošības pēc izšķāvi. Tā, pa kā varēja to gā? Nē, tur man neko nevajadzīmies tikai. Tieši tā. Kā atcerieties, cilvēki, mums ir jāmeklē meitiņa. Un tas ir mūsu, kā saka, goals, kur mēs tagad dodamies. Pagaidz, pa tur ienāc, jā? Jā, tur atnāc, jā. Nezolīdējis, bet Sebastiāns. Atkal office. Šis ir laikam Union jā. Layouts. Šīs pilsētas layouts. Āvo. Used to be so huge. Ja godīgi nav nekas huge. Jā. Nav tik liela tā pilsēta. Te man liekas, nu, es teiktu, 40 minūtēs no viena gala līdz otram var tikt. Jā, pat pa Ventspilu mazāk. Stundā. Jā, šis ir reāli mazāks par Ventspilu, krietni mazāks. Ā, rekur, jā, tas ir Juņiņ, jo rekur vēl visa karta, tā kā map no augšas. Tā kā jā, tas bija. Okay. Viena lieta, es točno nesaprotu, tik škam? Škam viņam vajag sakonektēt šīs smadzenes kopā un uztaisīt tādu pilsētu smadzenes. Priekškam tas... Priekškam? Šķipa, lai jā, nu, lai no īstās dzīves, nu, jo tur killing un tā tālāk, tipa terrorism. Attacks un šeit nekas, ķipa, nebūtu jau uztaisīt peaceful, jā. Bet, nu, nevienmēr viss noiet kā plānots. Jā, super, šo pasā. Izlasīju? Es izlasīju visu. Cilvēki, ja jūs neizlasījāt, tu paši vainīgi. Tā, o, iešļircēties nevar, mums ir pilns. Labi. Nu, pagaidām tāds klusums, bet tāds tensions jūtams tāds. Nu, ir tas tā mūzicina. Nu, džomzētisms. Jā, tāda basīga mūzika. Nu, ne tā kā klubu. Kas tas ir? Tas izklausījās pirmā lieta pēc ribzāģis. Jā, ka ribzāģi kāds ieslēdz iekšā. Nu, labi. Kas tev tur ir? Gunpowders, okei? Kaut kas slikts tu notiks. Nē, es gunpowder dabūšu tikai. Kas tie pa frīziem ir? Ok. Kas tur ir? Es domāju, ka viss ir strupceļš. Tur kāds iet. Kaut kur tur zombaki ir, tas ir fakts. Ā, bet tie ir parasti, laikam dzird pēc skaņas. Pīn, tāda laboratorija, bļovic. Ja domāju, es tev mājās durvis šitādas. Nu, ja godīgi nebūs slikti. Tu pēc prom no sitējiem pa nakti, jā, uz mājām. Un kamēr tu šito atveri vaļā, viņi jau tev piesit pie durvīm. Viņi lai attaisās un aiztaisās cietmi. Ok, no tankiem var izbēgt, bet no bandītiem ne. Vau. Banditi! Bandjugi! Kāpēc viņš mirgo un es neko nevaru? Ā, tas šākbolts ir. Tur šākbolti var ievālēt. Un tad atvērsies šīs durvis un tas šortkats. Bet vai tērēt, es domāju, tas bezjēdzīgi. Man liekas, ir iemesls, kāpēc tur šortkats ir. Bļā viens. Bet ja man būs jābēga no kaut kā huge, tad viņš izskries te īzī caurā tur, viņš neizskries. Varbūt jā. Virgu gunpowders. Tāda... Ak, nē, saule spīd, un tāpēc, laikam, apgaismojums būs traģisks tūlīt. Lūdzu, nē, mākoņi nāciet atpakaļ. Please, tell me why you always waiting. Tā, kas ar shotgun mums ir? Maxed, jā? Ok. Ak, nē. Oh, shit, man. Ā, tur nemaz tikt nevar. Labi, tā, okei, domājam, kur mums iet tālāk. Laboratorijas durvīm. Ā, nu šeit, jā. Man negribas, tāpēc es šeit pirmo reizi nenācu iekšā, jā. Jo man bailīgi šeit.
Tā. Tie divi signāli ir. Es redzu, tur kroplis ietrē, kur tur. Kad... Tu slimnieks. Ar plīkām rokām reāli rauj ārā. Zārnas viņam. Tu slimais pridurks, vaņūčīs. Varētu nošaut viņu. Okay. Nu, pagaidām vēl pat neesmu izšāvis neko. Jā. Slikti vai labi, tu to redzēs? Nu, te psīho viņi visi. Kas jau, tad čempionāts man? Vo. Tā, tur mēs netiekam. Okay, šī vienīgā vieta. Nu, jā. Emergency lockdown procedures are currently in effect. Lockdown can be disengaged by tuning to the frequency on your communicator. Might as well give it a try. Kāpēc visās laboratorijās ir šitās creepy balses? Jā. Es šaubos, ka īstajās laboratorijās tā ir. Tas paļu bombas nav speciāli nav tik creepy uztaisīts. Nu ko? Tā šite bija jāmēģina pielāgot. Oh. Tik creepy tas, ka... Iedomies, ja šitik viegli būtu atvērt durvis. Mm. Nu tad man jebkurš bombās. Kur tu dirs? Ē, nu ko jūs? Ko jūs man? Bļi, nepaspēja izšaut. Ah, okei, okei! Ej, prom! Sebastian, man! Mirstiet. Viss? Research wing emergency. Lockdown disengaged. Please wait while system reboots. Fuck you! Fuck you, motherfucker! Security annex emergency lockdown disengaged. Please wait while system reboots. Ah, blin, suns. Kropļi, blin. Fuck. Šito, tā tarpa ina. Ej, nu what the fuck? Oh, shit! Kas nu, kāpēc ierocis tik vājši? What the fuck? Okay. Oh my god, what's beidzās? Bam, bitch! Nu, guli tur. Padomāt, cilvēks, šis bija stiprākais pretinieks. Jo. I hope that's it. Es arī ceru. Need to conserve ammo. Viņš jau zina, kāpēc vajag. Emergency lockdown fully disengaged. Viss, jā. Jauziet atpakaļ augšā pēc shotgun šeliem. Kur tas bija? Tu neatceries kaut kur te? Tas viņš bija netālu. Tajā Mobijas kastē iekšā. Tas bija par to, jā. O, te tagad varēs tikt šitie zonās. Ej, te nemaz tikt, tad nevarēja, nice. Okay. Pagad te gadījumā šitas nav. Ā, man jau bija ieslēgts. Okay. Tā, tur mēs netiekam, te ir viss savākts it kā. Okay, labi. Ja bija vismaz beidzot intensīvs moments. Jā, nē, kāpēc tu lēc? Nu, tu pridūraks esi, nu. Če? Tur bija vēl viens durvis ciet, ne? Pirms tam. Tur bija vēl viens durvis ciet, jā. Bet aiziet priekš uz to kastru. Jā, reku tētas laikam ir. Paga. O, mēs pie reizes varam iešļicēties. Nice, smēk. Paņemam šīro, ņemam. Tā, un tād, šeit. Jā, re, kur ir.
Nice, jau viena tur ir. Tā! Un kur tad tās otras durvis bija? Lejā! Lejā man liekas bija lejā pa labi. Tās? Jā, tu... kaut kur... Ā, šitās jā. Nebija gadījumā. Jā, šitās te. Hujo! Tu atdzīvosies, ja? Nē? Ā, te nemaz nekā kas... nav. Laika. Mažu... Nu, žēl! Security and X, ok. Tad priekš kam man šeit nākt? Paga, maš šitas. Tātad te nebija jānāk. Nē. Nu, nu labi, tad lielās neko. Lielās ļaunās durvis. Tagad lielās ļaunās sataniskās durvis. Jeb precīzāk zinātniskās. Čo tas statujas nav vairs arī? Pagā, apsies karti. Čisto. Kā varēs karti? Palāb, ne, šito. Ā. Oj, te taču nihrenā neko. Tad mēs esam te. Oj, tur pat salasīt neko nevar. Stairs, elevator... Bija tu kaut kur meklē? Neredzu. Pagapapā? Da, nu tur taču nav jāskatās, sakš loģiski mums teikt. Vēl vienas durvis tādas interesantas, johai. Šitāds varētu būt mājās durvis. Jā, šita tikai kloķis jāparaust. Jesus, the smell. Kaut kas man saka, ka te boss būs jā. Pirmais. Es pat nebrīnītos. Nezinu kāds, bet būs. Čeriņāk boss. Snaiper lodis, ja? Karoči. Ā, ne, kas tas? Kasts, kasts lodis. Fī. Kaut kas slikts būs. Bullshit, kas tas tās? Nu, ko sāksies? Nē. Pag... Es viņš tāds Čiluhi 9, tas Sebastians. Jā. Visu. Ā, nu, protams, izsūks ārā tos sūdus. Šis nedaudz Resident Evil 3 atgādina Nemesi. Pašas beigas steidžam tajā laboratorijā, kad arī vajadzēja izsūkt ārā to ūdeni tur. Tad jālien apakšā. Tā, skaidrs. Kā mēs varam... Labi, jāiet pa trepēm lejā. Čilūhins. Tur lejā varētu būt, jā. Jā, tur varētu pizģūkins būt. Čerdakā iedos tulītām kāds. Ar svin, bin, pan. Līd, blin, tas garbage monsters no Parasite TV būs. Čista garbage monsters, nu, daudz cilvēku nezinās. Jā. Iegooglējiet. Cilvēki, cik no jums, kas skatās, ir spēlējuši un izgājuši Parasite EV2? Ierakstiet komentāros, kurš. Es personīgi negaidu nevienu, ja, ka kāds atbildēs, bet... Nē, sākumā te. Kaut kas tur labs ir. Bet, nu, es būšu pārsteigts, ja kāds ir izgājis. Full jo, protams, pozitīvi haidī. Pārsteigts. Jā. Go, let's go up, jump down! Fuck you! Tā sākumā nolaidīsim to tiltiņu. Un tā mēs dosies tālāk. Nu, es pagaidām turpināšu ticēt Rudolfam. Jā. Ja godīgi, man patīk, ka nav tagad atkal kaut kāds actions, ka nav visu laiku tas actions. Jā, ka ir arī šitādi mierīgie, jā, jo tas uzdzen to stresa sajūtu, to, tas, nu, ka kur gaidu kad kaut kad jābūt, un tu gaidi, kāda būs, jā, kāda tad būs. Nav, un tad nav, pierod, un pēkšņi bēk. Jā. Thanks, O'Neil. I'd never make it through without this thing. Okay. It's like a maze in here. First person, tagad ir okay. Flammable. Damn. That means I can't rely on my firearms. Ak, Dievs, nē, Sneak tā kā time. Tajā mājā. Tad šeit nedrīkst fightot, te sneakot vajag. Oh, shit. Kā var gaismu? Ah. Pa kurien man iet pa šeien? Like your mom, you can't use your firearms. Gliemeš, es redzēju. Aaaaaaah!
Oh my god, kur? Viņi pamanīja. Nē, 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 tad rādītos tas sūdiņš. Baļiņš šeit tad nav jānāk. Ok. Kur tā skābla lejē? Čista tā skābi vecen. Kā man tam garām tikt vispār? Pagam. Man liekas, viņi paskries. Pēc man jau... var pārrāpties. Jā. Ok. Oh my god. Fuck. Lējā. Viņš žēl, ka nevar tagad saglabāt, jo ja mēs nofeilojam, tad viss no sākuma atkal. Saglabājās tikko. O, sist var. Redzi? Taču tu nebūs tā, ja pamana tad viss, ka ņēc. Redziet, cilvēki, first personā, pavisam savādāks games tas izskatās. Čau, žurciņ. Mirsti, jā, nevar nomirt, jā. Nu, labi, nemirsti, tad nemirsti arī. Cik var nīdēt? Te pat kaut kur ir. Oh my god. Oh my god. Es neskatīšos! Es neskatīšos, kas tur ir! Oh my god! Vot beidzot tas horror aspekts izjūtams! Es zinu, ka es tajās durvīs iepriekš neaizgāju, bet man liekas, viņas tāpat būtu cilvēt. Kur ir tas kroplis? Es ceru, man viņam garām nav jāiet. Oh my god, tupies! Oh, šī kas tas tāds bija? Tas ir tas rāpotājs laikam. Oh nē, viņš beigts ir, tas bija jumpscares. Baļai, nu šis bija labi jumpscares. Fucking crazy, motherfucker! Šis bija vietā, jā. Ak, Dievu. Es zināju, ka vajag. Es zināju, ka te kaut kur jābūt ir. O, oh, nice. Vienā atslēdzina. Nu, tas liek jums saprast, ka mēs ierunājām to voiceover. Jā, to. Es jāsaprotu, tas fakts, ka nu. Ok, nu. Ak, nē. Viņa ir tādas kājas, blin. Viņa nāk šurp. Viņa nāk šurp. Viņa redz. Oh, shit. Nē. Oh my fucking god, lūdzu. Bro, ko tur dari? Nē, pagaidu, pa. Ej, bro! Aizgāj! Outlast time, cilvēki! Oh, es domāju, visi ir! Šis bija tiem, kam patīk Outlast. Pa kur viņi ir? Viņi iet atpakaļ. Žāk, ka viņi pa labi neaizgāja, tad es ātri tur varētu tikt. Baļā viens. Labi, fuck you. Pagaidām, es neaiztikšu viņu. Iesim šeit pačekot, kas tur ir. Ok, tu fucking žurka, baļā viens. Kaut šeit nebūtu ciet. Šeit ir fucking. Lock. Damn. Well, gotta follow the trail. Fucking seizure attacks. Follow the trail. Ak, Dievs, man jāiet garām. Fuck you. Jā, yeah, garām. Man liekas, tev jāslēpjas, es
Kas es nezinu, neklausies. Jā, davai, mēģināsim. Vienāk. O, nē! Au! Fek jau, skrien! Oh my god, nē! Skrienam, kur man jāskrien? Taisni? Ej, tu dirsti, tur, tas nav tur. Āk, dievs, man dihrens ir. Tev te nebija jāiet, bet skrien prom tāpēc. Es zinu, es mēģināšu kaut kā, jo tur pārāk šaurs koridors. Viņi nāk! O, nē, nāk gan. Viņš ir bija gaismi. Oh my god, re, kur ir? Skrien! Jā, pa labi! Skrien! Un pakreiz, pakreiz! Skrien! Stamina beigsies drīz! Oh my god, oh my god! Ko es tikko paņēmu? Ne īstajā vietā. Fuck! Varbūt. Lūdzu nenāc šurp! Oh my god! Reku, ir īstā vieta, reku! Ah, čistajā. Ir! Viņi vairs nedzinās pagaļ. Ok. Es tiešām negaidīju, ka viņi pagriezīsies. Oh my god! Slēpies. Fuck. Blin, man tagad atpakaļ jāiet būs. Āk, dievs, tā, nu ko. Professional man! Electrician man. Tā, nu ko, tas izdarīja kaut ko, jā, tas atvēra tur slēdzi. Tagad man atkal jāskrien būs. Viņa te pat ir. Ne te, bet, nu, reku. Oh my god! Nebija saves, ja? Es neredzēju. Bet nu nedrīkst paļauties. Oh my god, viņi nāk šup. Ak, nē, tepat. Nē! Fek jū! Skrien! Sebastian, skrien! Crazy? Kāpēc viņam stamina tik maz? Skrien, pārcāt, skrien! Open! Ātri! Oh, rāpies! Thank god, that mask smell terrible. Vot šīs bija! Rāpies! Riku pie durvīm! Viņi tur pati abi. Fucking crazy šīs bija tikko! Viņi ņirdz vai raud, man? Ej, tu nos. Man pat neticās, ka mēs ar pirmo šito izgājām cauri. Ja es šitā nemeklēt. Vieta būtu dzirdēt, ka tu šitā, jā, es gribētu pisika atrast un sev pauri ielaist. Labi, iešļircējamies. Viņi vēl nevar aizvērties. Ak, nē, saules spīd. Jā. Oh my god. Saulē jāspīd ir vasarā, ne ziemā, bin. Nes tad, kad mēs filmējam reāli. Tā nu ko, kas šeit ir? Expansion and data goals. Izlasīt tikko visu pilnībā. Pilnīgi visu skaidrs tagad pēkšņi palika. Ah, nu, nē, es teiktu, šis bija daudz interesantāk un daudz well executed nekā pirmajā Evil Within, kad tajā ten rūpnīca arī, kad izrauk nu, visi un... Tā rūpnīca vispār bija... Man pat tur bail nebija. Mēs taču smējāmies toreiz, gan epizodēs, gan tiešraidēs paņēm, izrauk kaut kas notiek un pēkšņi... Šeit reāls sirds sītās. Tur vai tur? Tad laikam tur. Pagai ierubīsim lampačku. Mobius kaste.
Nu kāsti, tas ir The Cast, ja kāds cilvēki kāds nesaprot. Secret Crash! 25 weapon parts, atkal shotgun lodes, un kuras man nav vajadzīgs. Harpūdiņā! Nevar sūdzēties vairs. Nevar sūdzēties, ka pietrūks kaut kas. Davai statujiņu vēl. Kaut kur te. Nav, jā. Nu, pa lielam nebija jēgs. 25 weapon, scrap un kas vēl? Harpūn, bolts viens. Nē, labi, bonus items ir bonus items. Es ceru, green screens nečakarējis cilvēki tagad. Ja čakarējis, tad very sorry, man. Mēs nevaram ietekmēt sauli. Saules. Opa. Resonance points, tā. Šās es to nedarīšu vēl pagaidām. Es iziešu cauri šitai šahtai. Maš, tur ir statuiņa. Tas bija tāds creepy ātris tāds. Tā, tur mēs neko nedaram. Un tur... Nē, visticamāk tur progresēs tālāk geimā, tāpēc aiziesim to signālu pačekot. Davai nu, lame tekstūra bišķi? Nu jā, bet nu, tur neko darīt nevar. Tā, vēl kamāra. Atstāju čūvaku nosprākt rekur, un viņš arī kāpēc nosprāk. Viņam vispār tādā darbā iestāties? Ka viņi nezin, kas viņam tur var notikt. What the fuck? Vo, vai ne? Fuck you! Nu, labi, dodamies šeit. Turpinam doties. Sebastian, vecīt. Kaut kas tur staigā. Oh my god. What the fuck? Aiztaisīju aizskars tikai tikko cilvēki. Tāpēc bija pauzīti transitions. Tā, tur mēs vēl joprojām netiekam. West access tunnels, man. Exit B2. B2. Ak, nē. Gonzales izliks. My way back into Union. Opa. Šam tev back to Union, tev vajag sit hall tu pret duraka. Vo. Ganjabās pīpmenis. Kāpēc viņš... Treps? Laiz. Es neko nesam. Opa! 4x scopes. 20 parts, labi. Nu viš, dodamies prom. Pēc Razer datoriem izskatās. Ak, nē. Kaut kas vēl tagad būs gatavojies. Atkal teleportācijas ierīdes. Karču, cik es saprotu, šitādos veidos caur datoriem mēs teleportējamies uz tiem jā. Citiem locationiem, kas ir tur. Man tas labi, ka ir realistiski pieeitam. Jā. Nez, caur kaut kādām trubām, brin. Redz, un ko tas parāda, datori ir visur, kāpēc tumši jā. Un dragons. Saglabāt var. Tā, kas man ar dzīvībām? Oj, man ir maxed out. Labi. Opaņki. Pāņemam. Nē, uz bāzi es neiešu, nav tur vajadzība. Mēs atkal atsevišķu epizodu taisīsim, kad mēs iesim apgreidoties. Nu, šļircēties mums nav ko. Nu, diemžēl. Nu, nekas. Saglabāsim geimu un nobeigsim šo pirmo, jeb desmito epizodu.
Nu, pirmā epizode tas bija domāts šodien. Jā, pirmo epizodi, kad mēs beidzot filmējam pēc nedēļas pauzes laikam. Jā, jā. Ai, nu, ja kādam nepatīk, nu tad jums patiks. Jā. Cilvēki, nu, paldies, ka jūs noskatījāties, spiediet laiku, nošērojiet, lai cilvēkiem tiek. Ja būs jau vairāk laika, jo vai biežāk būs epizodes un tam līdzīgi, bet jūs jau to zināt, ja jūs skatāties kanālu un epizodes, tāpēc paldies, ka skatījāties. Jā, un tiekamies nākamajā epizodē. Peace!